Politiskās kaislības apgaidāmo valodas referendumu ietekmējuši arī cilvēku gatavību kārtot eksāmenus pilsonības iegūšanai. Ir daļa, kas nogaida, ja nu vairs nevajadzēs kārtot, piemēram, latviešu valodas eksāmenu, kas naturalizācijas procesā ir visgrūtākais. Ar pirmo reizi to izdodas nokārtot labi, ja pusē pilsonības pretendentu. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē gan mierina, naturalizācijas tendences joprojām ir stabilas. Lai stāstītu par šo tematu vairāk šobrīd, studijā ar kolēģi Lienu Baris. Sveika, Liene, vārds tev! Sveiks, Arni, labvakar, skatītāji! Saskaņā ar pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes datiem, katru gadu Latvijas pilsonībā tiek uzņemti aptuveni 2300 cilvēku. Pēdējos 4 gados šī tendence ir bijusi diezgan stabila, bet lielākais naturalizācijas bums bijis līdz 2006. Gadam, kad pilsonību gada laikā ieguva pat 16 līdz 19 tūkstoši cilvēku. Šobrīd ik mēnesi tiek saņemti ap 200 pieteikumu pilsonības iegūšanai. Un, lai gan pēdējā laikā to skaits sarūk, daudziem motivācija iegūt pilsonību nepazūd. Par to pārliecinājos arī eksāmenu pieņemšanas vietā Rīgā, par to turpinājumā. Kā jau eksāmenā, uztraukums un stress. Līdz pēdējiem brīdim tiek pārlapotas mācību grāmatas, lai gan daudziem nosēdēt nav viegli. Gaidīšana ir pats grūtākais. Aiz muguras jau rakstiskais latviešu valodas eksāmens, tagad jāgaida pārunas. Ja viss nokārtots, pēc tam sekos vēstures eksāmens. Uztraukusies ir arī Elita, lai gan par sevi ir pārliecināta. Ļoti viegli. Ļoti visi draudzīgi, komisija ir draudzīga. Un jūs mācījāties kādos kursos vai pati? Un kursos bija, un pati arī. Lilija Guļevski ir vismierīgākā. Viņai naturalizācijas process ir aiz muguras. Visus eksāmenus nokārtoja pirms 2 nedēļām. Tagad atnākusi līdzi vīram. Motivācija iegūt pilsonību bijusi liela. Es taču Latvijā dzīvoju. Agri, kāpēc es negāju? Tāpēc, ka laiks nebija, noslogojums ir ļoti liels, strādāju daudz, jā. Un tagad vīram vajadzēja kārtot, nu, pie reizes es arī. Lūdzu, nākošais. Lilijas vīram šoreiz, diemžēl, gan nepaveicās. Kādā no uzdevumiem bijis pārāk daudz kļūdu. Tagad atkārtot eksāmenu varēs kārtot tikai pēc 3 mēnešiem. Taču, kā jau pārbaudījumos, arī šajā eksāmenā vilšanās sajūta mies ar prieku. Naturalizācijas dinamiku ietekmējot dažādi faktori, tostarp politiskiem. Arī tagad eksāmenu pieņēmēji ievērojuši, ka gaidāmais referendums iespaidu ir atstājis. Grupas eksāmenos sarūk. Skaitļi gan parādot, ka kritums nav būtisks un svārstības nav lielākas kā vidēji gada laikā. Protams, vienmēr ir kāda daļa nepilsoņa, kas, teiksim, šādas kaut kāda retorika izmanto tam, lai, teiksim, šobrīd nogaida jau varbūt vēlāk kaut kas mainīsies, varbūt ieviesīs otro valodu, varbūt vispār atvieglos šos pilsonības iegūšanas nosacījumus, bet principā tie, kas vēlās iegūt Latvijas pilsonību, tie to arī dara. Piebildīšu, ka no kopējā nepilsoņu skaita saskaņā ar pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes aptauju gan tikai 26% nepilsoņu pauduši vēlmi naturalizēties. Galvenais iemesls, kāpēc cilvēki nesteidz kārtot pilsonību, ir pārliecība, kadā pienākas automātiski. Šādu viedokli pauduši 24% aptaujāto. Otrs biežākais iemesls – bailes no eksāmeniem, vai arī tie liekas apgrūtinoši. Diezgan daudz arī gaida, kad naturalizācijas kārtība varētu tikt padarīta vieglāka. Bet tikai 8% nepilsoņi pilsonību necenšas iegūt, jo viņu pašreizējais status gluži labi apmierina. Arni? Paldies, Liene, par šo ieskatu naturalizācijas gaitā.